Uzņēmums Energostar ir viena no Latvijas lielākajām kompānijām, kas nodarbojas ar industriālās, elektrotehnikas un rūpniecisko elektroiekārtu vairum un mazum tirdzniecību, ražošanas automatizācijas projektu izstrādi, kā arī ar tehnoloģiskā procesa efektivitātes uzlabošanu. Jau kopš 2007. Gada mēs cītīgi strādājam, lai izpildītu katra klienta prasības un vēlmes, piedāvājot produkcijas kvalitāti, konkurētspējīgas cenas un augstu servisa līmeni. Mums ir filiāles Lietuvā un Igaunijā un daudz sadarbības partneru Eiropā. Katru gadu Energostar paplašina savu produktu klāstu, palielina apgrozījumu un papildina savu profesionālo komandu. Uzņēmuma produktu klāstā galvenokārt ietilpst elektromotori, reduktori, zemā centra elektromotori, vibromotori, bremžu moduļi, enkoderi, PLC kontrolieri, frekvenču pārveidotāji, automatizācijas projekti, kā arī sadales skapji un automātikas komponentes. Mūsu piedāvājums izceļas ar to, ka produkcija atrodas mūsu noliktavā. Tas nozīmē, ka jums vajadzīgo preci ir iespējams saņemt jau tajā pašā dienā. Sadarbojamies ar vadošajiem kurjerpastiem un nodrošinām piegādi nākošajā darba dienā visā Baltijā. Esam lepni, ka mūsu klientu skaits pārsniedz jau 3000 un sadarbojamies ar 20 valstīm. Kļūstiet arī jūs par mūsu klientu un mēs atradīsim labākos un izdevīgākos risinājumus tieši jums!